Labdien! Šodien Saimā es balsoju pret mandātu komisijas ierosinājumu nenodot komisijām kopdzīves likumu. Kopdzīves likumu, tas to savāca mana balss, bija vairāk nekā 10 tūkstoši parakstu. Un īstenībā viss, kas mums ienāk no mana balss, viss ir iniciatīvas, mums ir jāizskata cauri, jāizskata komisijās. Un tā ir arī mana nostāja. Vienalga, vai tas par vai pret, bija jānodot komisijai. Un, diemžēl, Saimas vairākums nobalsoja pret, ka tiešām nevajag nodot komisijai. Nu, es biju pie tiem 18, kas teica, ka vajag. Nu, un kāpēc? Es jau nu pat minēju, ka tas ir tā kā likums īstenībā. Un otrais ir tas, ka tur tik daudz mīt. Piemēram, ka mēs pieņemam šitādu likumu par kopdzīvi, tad cilvēki vairs neiet uz baznīcā precēties. Nu, es varu pateikt to, ka pirms pāris gadiem Zviedrijā arī tā domāja, tomēr pieņēma. Un jā, tiešām pirmajos divus gadus laulības skaits baznīcās kritās, bet pēc tam kāpa. Un tagad visi Zviedrijā skrien uz baznīcu precēties. Tagad bija tieši pretējais efekts, pozitīvs efekts. Un otrais ir tas, ka nu, mēs taču zinām, ka Latvijā puse iedzīvotāji neiet uz baznīcas, neprecās. A kā tie bērni ir aizsargāti? Nu, pieņemam, ka vīrietis paņem fraku, kas bieži vien notiek, jā. Nu, māte un bērns paliek vien paši. Nu, tur viņiem nav īstenībā nekāds īsts, kā saka, valsts palīdzības šai ziņā. Un ja būtu tas kopdzīves likums, tad tam vīrietim būtu arī jāuzņemās atbildība par to bērnu, kuru viņš ir radījis un tagad pametis. Nu, man liekas, ka tas ir diezgan netaisnīgi, ka mēs tāpēc to neesam pieņemuši. Nu, un tad trešais arguments ir tas, nu, te viss būs geji. Tā nekur nav pasaulē noticis, jā. Tie, kas ir, tie ir. Mēs Latvijā viņus visi pazīstam. Katrā populācija ir savu. Tas nenozīmē, ka ko veicinās. Es jau arī diezgan konservatīvs esmu, jā. Bet, nu, tas nav arguments vienkārši. Jo te ir runa, jo runa ir par pus Latvijas iedzīvotājiem, kas precās, kas uztur kopdzīvu ārlaulības, nu, ārlaulībā. Un ir runa par viņu sieviešu aizstāvību, un arī pa bērnu aizstāvību. Tas ir galvenais. Nu, tāpēc es balsoju, ka es balsoju. Konsekventi esmu par to, ka viss iniciatīvas, kas nāk no manas balss, tā būs jānodod Saimai. Komisijām, un kas tad tālāk notiks, lai lem komisijas, bet tam vismaz mums būs argumenti, beidzot plenārsēdē, uzklausīt arguments par vai pret. Tāda iespēja šodien mums bija liekta. Paldies par uzmanību.